Vairāk nekā 30 ugunsdzēsēju glābēju, 7 autocisternas, 2 autokāpnes un glābšanas auto. Tik lielus valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta spēkus iesaistīja paaugstinātas bīstamības ugunsgrēka dzēšanā vakar pēcpusdienā. Dega Saldus novadā esošā kaļķakmens miltu ražotne. Darbus nelaimes vietā pabeidza pēc 10 stundām. Uzņēmuma pārstāvji vēl nezina, vai pēc šīs nelaimes uzņēmumam izdosies atgūties. Turpina Ieva Benefelde no Skrūnas. Lielos melnos dūmu mutuļus, kas 5. septembra pēcpusdienā pacēlās augstu virs Saldus novada novadnieku pagastā esošās kaļķakmens miltu ražotnes, varēja redzēt iztālēm. Vistuvāk šai vietai ir vairākas nelielas privātmājas. Sarmītes kundze tai brīdī dārzā rakusi kartupeļus. Tad bija vairāki tādi stipri diezgan trokšņi, un tādi mutuļi vēlās melni. Nevarēja nomierināties visu laiku trīcei, domāju, pastos. Kas tur vēl skatos, mašīnas brauc vienpakaļ otrai un ātrie brauc. Savukārt Andris tajā brīdī mājē licis durvis. Viņš saka labus vārdus par visu iesaistīto dienestu ātru un operatīvu rīcību, jo tā izdevies nosargāt līdzās esošu vēl vienu ēku. Tā kā Andris dzīvo uz nelielas ieliņas, pa kuru arī varēja piekļūt nelaimes vietai, viņš skarbus vārdus velta tiem, kas brauc tuvāk noskatīties uz citu nelaimi. Mīļie cilvēciņi, tie, kas grib kaut ko redzēt, padomāju to, ka citi grib strādāt un netraucēt. Es arī jau 30. Gadās kā zemsargs un sanāca dusmas uzvilku formas jaciņu un bloķēja ceļu, lai cilvēki nelien netraucēt citiem strādāt. Ugunsdzēsējiem ierodoties notikuma vietā bija redzama ne tikai degšana. No cisternām noplūda arī gāze, ik pa laikam notika lokālas eksplozijas. Ugunsgrēku dzēst bija bīstami un grūti. Vēl 5. septembra vakarā ap 10:00 to nebija izdevies lokalizēt. Noplūda tieši no cisternām, no bojātiem pievada šļūtenēm vadiem. Ūdens apgāde šajā vietā ir apgrūtināta, tuvākās ūdens ņemšanas vietas tā kā ir izsīkuma jau robežās, bet mēs esam šobrīd nodrošinājuši cilpveida ūdens padevi, tātad to pašu ūdeni, ar ko mēs lietojam dzēšanai, mēs arī vēlāk savācam un atkal laižam pāpli. Tādā veidā mēs nodrošinām šīs te cisternas atdzesēšanu, kas šobrīd ir būtiskākais. Liesmu izplatīšanos izdevās ierobežot vien 20 minūtes pēc pusnakts, bet darbs notikuma vietā noslēdzās ap 2:30 naktī. Kopējā degšanas platība bija 790 kvadrātmetru. Vakar vakarā Saldus novada domas priekšsēdētājs Māris Zuss sacīja, ka pēc situācijas apzināšanas lemts nesasaukt civilās aizsardzības komisijas sanāksmi, bet apzināts, kas tobrīd ir nepieciešamākais. No pašvaldības puses mēs sakārtojām siltu ēdienu, lai glābēji varētu ieturēt maltīt un turpināt strādāt. Uzņēmuma pārstāvis stāsta, ka ar gāzi tiek žāvēts kaļķakmens, pēc tam tas tiek samalts. Jau šobrīd uzņēmumam nav klājies viegli. Tā darbība ietekmējusi gan pandēmiju, gan Krievijas karš Ukrainā un augstās energoresursu cenas. Vai izdosies atgūties no šiem zaudējumiem, uzņēmuma pārstāvis vēl neprognozē. Cilvēki nav cietuši un tas ir labākais, kas ir noticis. Zaudējumi tiks aprēķināti un saprasti, cik lieli un cik ātrā laikā to var novest. Nostrādāja kaut kādi drošības vārsti, bet smalkāka informācija tur ir darbs ekspertiem, lai izskaidro, kur ir radies iemesls, kāpēc tā noticis. Uzņēmums Sātiņa LM, izveidots 2006. Gadā, uz bijušās Brocēnu cementu un šīfera rūpnīcas kaļķakmens pārstrādes bāzes. Kaļķakmens miltu ražošana praktiski nav pārtraukta kopš 1964. Gada, liecina ieraksts uzņēmuma mājaslapā. Ieva Benefelde, Lants Peršavicis, Skrundas televīzija.